Šodien, 18. septembrī, es viesojos Aucē, Vecaucē, Vītiņos un Bēnē, lai izplatītu skrējlapas. To darot pirmo reizi jau kad mani kāda vēlētāja uzaicināja uz pusdienām. Tā bija ļoti patīkama pirmā reize. Reāli tas viss sākās, kad aptuveni pusvienos Aucē es izplatīju skrējlapas pa paskastītēm un vecāka gada gājuma kundze taisni nāca ārā pa sava mājokļa ārdurvīm. Un pie šīm ārdurvīm bija piekarināta paskastīte. Nedaudz vēlāk viņa atzina, ka viņai ir lielas problēmas ar redzi un ka viņa nespēja izlasīt uz skrējlapiņas lasīto un viņa pat nespēja skatīties televīziju. Viņa man lūdza izskaidrot, kas tad tur īsti uz skrējlapiņas ir rakstīts. Un es to arī darīju. Es nevien izskaidroju savu politisko darbu, bet arī uzklausīju kundzes neapmierinātību ar pašvaldības policijas likvidāciju Aucē. Pēc kāda laiciņa runājoties, viņa mani uzaicināja iedzert kafīņu. Pa cik es pa Auci ņēmos jau kopš 8, man likās, ka krūze kafijas netraucētu. Sēžot istabā pie galda, gan ātri vien galdā tika celts arī maizes klaips, kotletes, siers, margarīns un tomāti. Tā nu es tur viesojoties un runājot pa politiku, pavadīju aptuveni 90 minūtes. Tai laikā es izdzēru kafijas krūzi un arī apēdu 3 maizītes ar sieru, kotletēm un tomātiņiem. Pusdienu laikā ieradās arī viņas vīrs, un vīram arī bija daudzi un dažādi politiska rakstura jautājumi, un viņš vēlējās arī sadzirdēt vienu otru stāstu pa manu politisko darbu. Uzaicinājums pusdienās bija jauna vēlētāju atbalsta forma, kuru es līdz šim vēl nebiju piedzīvojis. Tieši aizdomājoties pa vēlētājiem, kuriem ir problēmas ar redzi, mani mudina atsākt veidot apraides. Sākotnēji bija vairāk kā 2 duči ar apraidēm. Pirms vairāk kā gada apraižu izstrāde gan tika pārtraukta, jo fokus tika likts uz sarežģītākiem video sižetiem. Toreiz es godīgi arī nemaz neaizdomājos par cilvēkiem, kuriem ir problēmas ar redzi un kuriem audio saziņas veids ir tas galvenais. Šodien gan man ļoti spilgti nācās konstatēt, ka pastāv tik tiešām cilvēki, kuri interesējas pa politiku, kuri vēlas uzzināt pa manu politisko darbu, bet kuriem ir lielas problēmas ar redzi. Kaut arī šiem cilvēkiem ir palīgi, kas viņiem var palīdzēt izvēlēties video, viņi paši tomēr nevar redzēt, kas video tiek rādīts. Un attiecīgi video klipi, kuros saprašanai svarīgi ir arī skatīties, kas video tiek rādīts, šiem cilvēkiem nav piemērot. Apskatot PPJ kanāla apraižu atskaņošanas sarakstu, man pirmkārt nācās secināt, ka tur kaut kādu kļūdu dēļ iekšā ir ieklīduši daži pilnīgi nesaistīti video, un man arī nācās secināt, ka pēc 25. apraides sako 28. apraida,
un pēc 28. apraides seko 30. apraide. Es tagad vairs nevaru atcerēties, vai apraides toreiz kaut kādu iemeslu dēļ tika dzēstas, vai varbūt kāds cits šīs apraides ir dzēsis, vai arī ir notikusi vienkārši saputrošanās ar kārtas numuriem. Katrā ziņā tagad tā lieta tika sakārtota, 28. apraide tika pārveidota pa 26. un 30. tika tagad pārveidota pa 27. Paldies, ka klausījāties!